Latvijas attīstībai biedri rezultātus mēģināja izkalkulēt no tā, ko var, proti balsotāju aktivitātes rezultātiem. Lai tos apspriestu, partijas sestdienas vakarā pulcējās restorānā Hozīris, bet tāpat kā citiem, tas tomēr drīzāk bija vienkārši kampaņas noslēguma pasākums. Pēcgarša ir ļoti laba, un šī te ballīte ir netik daudz rezultātu gaidīšana, jo patiesībā nav jau ko gaidīt. Šī ir vairāk pateicība tiem cilvēkiem, kas patiešām ieguldījās šajā kampaņā. Apvienotais saraksts vakardienas pasākumu izmantoja, lai garākā ceremonijā pasniegtu balvas kampaņā iesaistītajiem un pirmām kārtām vēlēšanu saraksta līderim un Twitter konvoja jeb palīdzības Ukrainai organizatoram Renim Pozņikam. Viņš iznesa smagāko daļu, ne tikai vienmēr bija autobusā teltīs, tikšanās ar senioriem, ar jauniešiem, ar uzņēmējiem, visur, kur mēs braucām, Reins bija klāt. Pateicības runas, bet jau neformālākā gaisotnē arī pie progresīvajiem. Vienkopus gan vēlēšanu līderi, partijas pārstāvētie valdības ministri un jaunieši. Vēlēšanu saraksta līderi atzīst, ka kampaņā ieguldīts daudz enerģijas un arī vakardienas pasākums vēl nav punkta pielikšana ar to saistītajai spriedzei. Šobrīd ir tā sajūta, ka ir jāgaida tas, vai šis ieguldītais darbs un arī deksmē atmaksāsies uzticības kredītā, ko dos arī vēlētājs. Balsoties iepriekšējās aptaujās minētās partijas, šajās vēlēšanās sagaida katra vienu mandātu. Uz to gan vēl cer arī pārējās, kas reitingos bija zem vajadzīgās sliekšņa. Piemēram, Zaļo un Zemnieku savienība, kas TV tiešraidē pēc balsošanas iecirkņu sliekšanas, sekoja savā birojā tiesa bez lielas ballēšanās. Nu, tas līdzīgi kā vecā gada, jaunā gada svinības. Nu, īsti jau nekas jau nav mainījies, nu, tu pāršķīri kalendāru, bet tas ir tāds labs brīdis, kad nu, atskatīties, kas ir noticis un padomāt to, ko tu gribētu uz priekšu. Kopā sanāca arī citas partijas, kurām reitingi īsti nedod cerības uz iekļūšanu Eiroparlamentā. Un kamēr vieni lietišķi un ieturēti, citi ar dejām un dziesmām. Liena Barise, Sarmula, Igors Stāts, Latvijas televīzija.